Re, viss ēters ir te! Bet pēc saimes vēlēšanām sācies jauns posms politiskajā dzīvē, taču vēlēšana rezultāti tiek apspriesti joprojām mājās, darbietās un arī uz ielas. Reģionos aptaujāto iedzīvotāju viedokļi ir tikpat dažādi kā vēlēšana rezultāti. Kādu ļoti apmierina, ka premjera amatu atkal iespējams ieņems Krišāns Kariņš, bet citi gaidīja pavisam citu rezultātu. Vidzemē, RTV uzrunātie ļaudis, 14. Saimes vēlēšanu rezultātus vērtē ļoti atšķirīgi. Daši ir gandrīz par partijām, kas ierindojušās pirmajās vietās. Man nebija pārsteigums, ir tā, kā es gribēju. Vēlējām par Lemberga partiju, jā, otrajā vietā, priecīgi. Ļoti daudz draugu vēlēja par Kariņu, es arī atbalstu dažas tēmas no Kariņa lietām, jā. Bet kopumā apmierināts. Labs miks šoreiz. Citi uzrunāti atzīst, cerējām uz lielākām pārmaiņām un rezultāti ir nevisai iepriecinoši. Tas, kas ir priekšgalā, tas bija ļoti negaidīti, jo cik ar cilvēkiem aprunājāmies, ja neviens tādu rezultātu negaidīja. Kariņkungs gatavojas kļūt par premjeru. Kā jūs to vērtējat? Nu nē, ja godīgi nē. Vispār viņa attieksme pret cilvēkiem, kā visa pandēmija, ja viss, nē. Tie milzīgie kredīti, kas ir paņemti, kas vēl mūsu mazbas bērniem būs jāatdod. Savukārt Zemgulē uzrunātie ļaudis RTV atzīst, ka ar vēlēšanu rezultātiem ir apmierināti un cer, ka partijām veiksies sarunās par jaunās valdības veidošanu. Nē, es pa progresīvajiem es balsoju un zemnieki tā tur, ko es tur. Progresīviem vajadzētu būt koalīcija? Es domāju, ka vajadzētu, ka tad. Un jauni jau tur vajag arī mums, ne? Un kā jums šķiet, visticamāk, prezidents virzīs Kariņu par jaunās valdības sastādītāju, vajadzētu viņam turpināt darbu kā premjeram? Es domāju, jā. Viņš tomēr ir pieredzējis un tā. Es esmu apmierināts kā tagad visiem rezultātiem, kādi tagad mums ir. Kariņš par nākamo premjeru apmierinātu, vajadzētu? Nezinu, grūti jau ir teikt, bet kā sāk dzīvosim, redzēsim tad uz priekšu, kā mums ies tagad. Kurzemē līdzīgi arī tur domas par vēlēšanu rezultātiem ir dažādas. Gaidiet kaut ko citu. Kāds pārmaiņas? Pārmaiņas, protams. Bet es nezinu, ka valdībā viņi ir tā. Veidoja tāpēc, ka te partijas, kas tagad ir vien pret otru vissliktākam, būtu labi, ja viņi visi darbojas kopā. Man ļoti pārsteidza Pavrika kungs, ka viņš netika, jo man likās, ka viņš diezgan ļoti tāds progresīvs tāds cilvēks. Šoreiz viņš aizies no politikas, redzēsim, kāds būs cits ministrs, bet viņš domā, ka savu darbu viņš uz 100% ir izdarījis. Ja pirms vēlēšanām daudzi televīzijas kameru priekšā nevēlējās runāt, tad tagad reģionos vērojama cita aina. Izvēle izdarīta un tagad var droši kritizēt, kas galu galā sanācis. Daži saka, ka saskaņas neievēlēšana ir pārsteigums, citi satraukti par partiju stabilitātei, bet vēl citi saka, ka nemaz nezina, kas tā stabilitāte tādi ir. Laura Jansone, Vidzemes televīzija.